Piektais basketvīruss ir sācies, būs uzvaras, zaudējumi, emocijas un intriga saglabāsies līdz pat pēdējam mirklim. Pašreiz ļoti labi pirmo spēli vinnējām. Nu, šitā spēle mums tāda principiāla, kur mēs vienmēr cīnāmies ar 4. Vidusskolu. Nu, redzēs, kuram tā veiksme būs šoreiz. Kā vispār bija emocijas pēdējā treniņa dienā pirms basketa vīrusa? Kā puiši noskaņojās? Puiši noskaņojās ļoti nopietni, jo treniņi mums tiešām bija ļoti nopietni. Treneris Māris Gulbis ļoti tā nopietna lieta bija, tā piegāja tam tiem treniņiem. Tā kā bērni ļoti priecīgi un tā apņēmības pilni. Kā jums liekas tagad pēc basketa vīrusa arī tie, kas to basketbolu pirms tam tik ļoti nemīlēja, mīlēs vairāk? Vispār ir aizgājuši un ir tādi, kas, teiksim, netrenējas, bet tai pašā laikā viņi iet uz spēlēm. Man vienmēr biļetes, kuras mums basketbola klubs dod pa brīvu skolēniem, un tā kā viņi apmeklē basketbola klubu Ventspils spēles. Neticam, bet basketa vīrusam jau 5. Sezona, vai vispār atceries to momentu, kurā brīdī jums klubā radās ideja, ko tādu izveidot? Tas bija tik sen, es reāli neatceros, bet jā, nu, forši, ka tā ideja atnāca. Nav svarīgi, varbūt cik gads atpakaļ, bet viņa atnāca, un forši tas, ka ir 5 gadi, un forši tas, ka mums zālē ir tik liels troksnis, ka jānāk intervēties ārā, vai ne? Basketbols jau ir foršs, un viņš ir vēl foršāks, ja neko nevar prognozēt. Un neko nevar prognozēt tajā brīdī, kad spēlē cilvēki, kas varbūt ikdienā nespēlē basketbolu. Līdz ar to tur nav sadalījušās lomas, vienkārši cilvēki nāk un spēlē savu prieku pēc, un šajā gadījumā jaunieši. Un tas arī ir tas foršākais. Tāpēc arī ir tās emocijas un neprognozējamība. Kā tev šķiet? Kāds būs fināls šogad basketa vīrusā? Pagājušajā gadā bija 4. Vidusskola un 1. Gimnāzija, šogad 6. Vidusskola diezgan izrāvusies. Es domāju, ka 6. ir okay, jā, un 1. Gimnāzija pagaidām notura pozīcijas. Grūti ko prognozēt. Vēl jau vairāk mums bija spēles starp 2. Vidusskolu, kur mums ir krievu skola, jā, no ģimenēm, kur vecāki varbūt ir krievvalodīgi cilvēki un futbolisti vairāk. Un spēle notiks starp 2. Vidusskolu un pārvents skoliņu, jā, kur rezultāts bija pēdējā sekundē vēl 6-5 par labu pārvents skolēju. Un iedomājieties, grozs ir tur, un ja šitā tu nekā nevar trāpīt, tad pēdējā sekundē šitā iemest var jebkurš, jā, un rezultātā 2. Vidusskola vinnēja. Tā kā jau es teicu, neko nevar prognozēt, nezinu. Un visbeidzot svarīgs jautājums, vai basketa vīrusam būs arī 6. Sezona? Kāpēc, lai viņi nebūtu? Nosauc man vienu iemeslu. We're blowing
Šogad nu jāatklāja, ka būtu diezgan grūti izvēlēties. Tu pati esi horeogrāfe arī, un varbūt kā tu novērtē to visu, ko viņas kā darbi viņas ir ieguldījuši, ņemot vērā, ka viņas nu, nav profesionāli? Es ļoti lepojos ar savām meitenēm, ar katru no viņām, jo tas, ko viņas ir izdarījušas šo 4 dienu laikā, un arī horeogrāfiju būtībā sagatavojušas kaut kā 2 dienu laikā, manuprāt, fantastiski, man ir liels prieks par to, kā viņas ir pastrādājušas un kā viņas ir sev apkārt savākušas skolnieces, kuras ar tādu lielu prieku arī dejo, un tas viss notiek tik dabīgi un skaisti. Kas būs tie punkti galvenie, kas noteica šogad uzvarēt? Laikam pirmam kārtam attieksme, kā meitenes uznāk uz laukumu, otram kārtam vizuālais noformējums, dejas stāsts kopumā un tehniskais izpildījums. Vai no šīm meitenēm gaidīsiet arī kādu savā basketbola klubu Ventspils karsai meiteņu grupā? Gan jau, jo zini, kā nu, šī bija iespēja meitenēm izmēģināt, kādas ir, gatavot priekšnesumus, celt piramīdas, dejot skatītāju priekšā un varbūt kādai iepatīkās. Tā kā, ja nu iepatīkās, tad gaidīsim. Kā tev tas izdevās? Vai tu iepriekš gatavojies šim konkursam? Ai, vispār nebija gatavs. Nu, atnāca iemet, uzvarēja. Bet beigās bija tāds stresiņš, jo nevarēja iemet. Beigās ir baigais stress. Es saki, Lūdzu, vai tu arī ārpus skolas nodarbojies ar basketbolu? Jā. Bieži, kāpēc basketbolu tieši izvēlēji? Man vecāk nodarbojies ar basketbolu. Nu, izdomēju, ka arī vajag ar basketbolu nodarboties. Treneris lepojās, baigi malāc. Extra beats.
valsts pirmajai ģimnāzijai dubultā uzvara gan komandai, gan karsai meitenēm. Vispirms gribu parunāt ar galveno treneru Sakulci. Kādas ir emocijas pēc šīs dienas fināla? Ja, nu, protams, foršas patīkamas un tikai priecīgs par šiem džekiem esmu, ko viņi treniņos darīja ar kādu aizraušanos. Un esmu priecīgs tiešām. Nu, apsveicu. Puiši, sakiet, kādas sajūtas ir? Forši. Bija grūti, jo bija beigās jāmeties soļu metien. Protams, bija grūti. Bija uztraukums. Vienā brīdī pat auss aizskrita ciet, kad viss sāka bļaut. Jā, bija grūti, bet izcīnījām uzvaru. Kas bija tas, kas jums palīdzēja tajā izšķirošajā mirklī saņemties? Kurš bija tas, kurš iemet to pēdējo sodiņu? Sakautrējās. Nu, ko tad pēdējais jautājums? Kurš ir čempions? Ventspils valsts pirmā ģimnāzija! Kādas ir sajūtas, ka meitenes ir uzvarējušas pēc visas šīs garās nedēļas ar treniņiem? Neaprakstāmi vienreizēs. Es teiktu, ka ir superīgi, un es ļoti lepojos ar katru no viņām, jo viņas ieguldīja tik daudz darba tajā visā, un es esmu ļoti priecīga par visu, kas ir izdevies. Jā. Vai bija aizdomas, ka viņas varētu būt tās, kuras uzvarēs? Jā, man bija, ja godīgi jā. Jo es jūtu to, ka viņas izdarīja maksimumu, ko varēju, un es ticēju tam, ka ja viņas tā centās, tad arī būs tas rezultāts. Meitenes, kādas ir sajūtas pēc uzvaras? Un tagad droši vien visas gribēs kļūt par basketbola klubu Ventspils karsaimētnēm? Jā! Kura karsaimētnēm komanda ir vislabākā? Ventspils valsts pirmā ģimnāzija! Zāle ir palikusi gandrīz vai tukša, balvas ir sadalītas, piektais basketvīrus ir aizvadīts, gaidīsim sesto!